Tagad pievērsīsim uzmanību kreisajai rokai. Pamēģināsim nolikt kreisās rokas pirkstus šādi, katru savējās ladas uz 6. stīgas. Pirmais pirksts ir uz 5. ladas, otrais ir uz 6., trešais uz 7. un 4. pirksts ir uz 8. ladas. Pamēģinām šādi te nolikt. Un tas, ko mēs darīsim, mēs vienu pēc otras nospēlēsim šīs te notas. Tātad sāksim mēs ar pirmo pirkstu, pēc tam liksim klāt otro pirkstu, un kad mēs to daram, pievēršam uzmanību, lai rādītāja pirksts neceltos gaisā, viņam jāpaliek piespiestam. Trešais pirksts, pirmais un otrais pirksts joprojām arī paliek tepatās, un 4. pirksts. Šādi te mums visi 4 pirksti nospieduši 6. stīgu. Ar labo roku mēs varam spēlēt vai nu ar mediātoru, vai arī pastaigas tehnikā. Rādītāja pirksts, vidējais pirksts. Rādītāja pirksts, vidējais pirksts. Iesim tālāk uz nākamo stīgu. Uz 5. stīgas mēs darīsim tieši to pašu. Rādītāja pirksts, vidējais un iesim tālāk uz 4. stīgu un pārējot uz katru nākamo stīgu pievēršam uzmanību, lai pirksti neceltos augstu gaisā, jo labas, tīras un precīzas ģitārspēles tehnikas galvenais noslēpums ir panākt to, lai kreisās rokas pirksti kustētos pēc iespējas maz, lai viņi būtu pēc iespējas savāktāki, pēc iespējas kontrolētāki. Es varbūt tās parādīšu nākamās stīgas, kā būtu nepareizi pildīt šo uzdevumu. Nepareizi būtu šādi te paņemt tagad visu pirkstu nost un šādi te celt gaisā. Šādā veidā mums ir gan lielāka slodze uz katru pirkstu atsevišķi, gan arī, mēģinot spēlēt šo uzdevumu ātrākā tempā, tas vienkārši nebūtu iespējams to nospēlēt tīri. Jo mazāk kustību mēs izdarām ar kreiso roku, jo vieglāk mums ir panākt tīru skanējumu. Un visbeidzot pirmā stīga. Mēģināsim spēlēt šo pašu vingrinājumu atpakaļ. Tātad mēs sāksim ar pirmo stīgu un beigsim ar 6. stīgu. Sāksim mēs ar to, ka ar 8. ladu un mazo pirkstiņu, un tad vienu pēc otra pirksts ņemsim nost. Kā būtu nepareizi? Nepareizi būtu šādi te celt viņas ļoti augstu gaisā. Tādā veidā mums uzreiz ir lielāks slodzes pirkstiem. Labāk mēģinam pieredināt pirksts kustēties pēc iespējas mazāk jau pašā sākumā. Tas var likties sākumā sarežģīti. Sākumā varbūt tās pirksti gribēs celties augstāk, kā viņiem vajadzētu. Bet turpinam spēlēt, turpinam trenēties, mēģinam spēlēt. Mēģinam savākt to kreiso roku un viss izdosies. Ja gadījumā mums ir grūti šo te izspēlēt no 5. ladas, tad pamēģinām nedaudz augstāk. Pamēģinām, piemēram, no 9. ladas. Šeit ladas ir šaurāks un, attiecīgi, tur mums būs vieglāk panākt to, lai visi pirksti iztaipītos vajadzīgajā platumā.
kad esam šādi nospēlējuši, mēs varam turpināt tieši to pašu, bet jau iet ladu zemāk. Un tā tālāk. Šo vingrinājumu vēlams spēlēt ar metronomu un sākt ļoti lēnā tempā, un kad mums sanāk nospēlēt visu ideāli un savākt ar metronomu lēnā tempā, tad mēs lēnām jau varam kāpināt tempu, līdz mēs panākam, ka mēs varam šādā tempā nospēlēt tīri un bez problēmām. Ir diezgan dažādas labās rokas spēles tehnikas. Viena no tām ir šī te, kad mēs spēlējam rādītāja pirksts, vidējais pirksts, rādītāja pirksts, vidējais, un tad... Protams, mēs varam iemācīties arī šādi nospēlēt ļoti ātrā tempā. Es pats personīgi neesmu šīs te tehnikas piekopējs. Ja savulaik sāka roka ģitāras apgūšanu, un tāpēc sākumā es mācījos spēlēt ar mediātoru. Nav vienīgs pareizās metodas, kā turēt mediātoru, bet tomēr visbiežāk ģitāristi mediātoru tur šādi te divos pirkstos. Tātad mēs esam rādītāju pirkstu šādi te ieliekuši. Mediātoru mēs noliekam šādi te, ka šī te mala ir perpendikulāra. Un īkšķi pāri, un tad apmēram šitik te daudz mēs atstājam. Daudziem cilvēkiem intuitīvi gribās mediātoru turēt 3 pirkstos šādi, un mīnus ir tāds, ka šādi te mediātors ļoti viegli slīd ārā no pirkstiem, īpaši tad, ja gadījumā mēs esam skatuves un mums tie pirksti sasvīst. Šādi te, viņš neslīd ārā, viņu nevar izraut, šādi te viņš ir ļoti stingrs, un ir ģitārists, kas spēlējot tur pirkstu šādi, ir ģitārists, kas tur viņš šādi te. Droši vien, ka skaņa nedaudz mainās atkarībā no tā, bet tomēr, abi divi veidi pareizi. Un attiecīgi. Šādi te mēs varam spēlēt ar mediātoru, un, ja gadījumā mēs esam ataudzējuši garus nagus, protams, ka mēs arī varam spēlēt ar rādītāju pirkstu nagu. Tā ir tehnika, kādā es ļoti bieži spēlēju. Varbūt tas skaņa nedaudz klusāk un varbūt nav tik konkrēti, kā spēlēt ar mediātoru, tas skanējums, bet tajā pašā laikā, visu var nospēlēt arī šādā te veidā un kaut vai šredot vienalga. Un, protams, ir vēl daudz dažādas citādas labās rokas tehnikas. Galvenais trenējamies katru dienu un mums viss izdosies.